Re, viss ēters ir te! Atbildīgajā zemkopības ministrijā Latvijas televīzijā skaidroja, ka jau rīt apzinās padotības iestādes, un tā kā ministrijas rīcībā nav līdzekļi strauji augošo rēķinu nomaksā, visticamāk jautājums par atbalstu valsts iestādēm būs jāskata visiem ministriem kopā pie valdības darba galda. Signāli par to, ka ir grūtības ar strauji augošo rēķinu apmaksu pienāk arī no dažādām profesionāli tehniskajām skolām. Lieli izdevumi ir Latvijas lauksaimniecības universitātei. Situācija padotības iestādēs ministrija vērtē rīt, bet vispirms ir jāzina, cik daudz naudas trūkst. Mēs noteikti arī meklēsim, ko var pieaicināt vai no ekonomikas ministrijas un no izglītības ministrijas. Skaidrs, ka ir jāmeklē kopīgas risinājumas. Šim te visam viena lieta ir taupības pasākumi, kas noteikti tiks ieviest un jau tiek ieviest. Bet otra lieta ir tie pasākumi, kas ir vērsti uz to, lai mēs arī varētu samaksāt šos rēķinus. Jo skaidrs, kā šāda situācija gada sākumā no īstenībā neviens nebija reķinājies. Problēma ir kompleksa, viņa nav tikai mūsu problēma, viņa ir visās ministrijās. Un skaidrs, ka par to būs jārisina. Tas risinājums būs jāroda ministru kabinetā. Un, ja būs nepieciešams, mēs arī, protams, ka lūksim papildus līdzekļus. Bet, lai to zinātu, mums no sākuma ir jāizdara savas mājasdarbas. Bažas par to, kā maksājumus spēs veikt slimnīcas, policijas iecirkņi un citas valsts un pašvaldības iestādes jau izskanējušas vairāk kārt.